Magnetic Latvija, VFS Films un Guan Ke piedāvā. Es, Gustavs un mana ceļabiedrene Marta dodamies uz senāko austrumzemi – Ķīnu. Šajā svešums pūgulī raugoties sapratīsim, kādi esam mēs paši te ziemeļu pusē. Līdz ņemam vienu stāstu no Latvijas, bet tur uz vietas atbildēm tuvāk tiksim ar mūsu Ķīnas atslēgu – Andželiku Liu, jo viņa pazīst dzīvi abās pusēs. Ziemeļu puse – Ķīna. Kad var ieskaitīt, kad tu esi bijis pa īstam svešzemē? Tad, kad tu esi paspiedis roku kaut vienam vietējam, palicis pa nakti un apēdis vienu maltīti. Vismaz lokāli, nevis globāli. Tiesa ir zemes, kur nemaz nezin, ko sagribēt, jo Ķīnas virtuve priekš manis ir Ķīnas ābece. Mēs, latvieši, šīs zemes ļaudis saucam par rīsu ēdājiem. Bet ko vēl te var apēst? Neko nesaprotam. Vajag palīgā. Nu, es vienkārši skatījos, ka sāk tām sievietēm uz galda. Viņam ir daudz ēdienas, viņi daudz ēda. Parādība. Es nezinu, kāpēc viņas ir tādas tieviņas, bet ēd ļoti daudz. Un tā ir, piemēram, tad, kad mēs, mums vajag pārunāt kaut ko nopietni, piemēram, tur ir vajag runāt ar klientu, tad viņi izvēlēsies vietu nevis savā ofisā, bet uzaicinās cilvēku paēst kopā, un tad mēs varēsim kaut ko paēst, apspriest. Un tad varbūt tev sanāks tā sadarbība. Bet kā viņiem ir, Andžela? Viņiem netrūkst ēdienu šeit? Viņi tik daudz. Netrūkst, ja? Jā. Tas arī mīts ir, ja? Tas ir interesanti, kad tu vari šeit strādāt, tev varētu būt, nu, trūkst naudas nopirkt kaut ko, bet tu nekad nepaliks tāds, nu, izsaucis. Jā? Kāpēc? Jā, ļoti lēti. Ēdieni, visi ēdieni, ļoti lēti. Bet, nu, kas ir brokstīs, ko ņēdpar? Parasti ir tofu piens. Jā. Tofu piens, un tad arī tāds maizītes, bet cīnieši galmē. Ko nozīmē tofu piens? Un var jau kaut kur no tāluma sajust to smaržu, smaka. Jā. Tāda, jā. Pekiniešiem ļoti garšo. Lūkosim noskaidrot, ko par svešu zemi var saprast, ēdot tās ēdienu. Globālais viesmīlības kurators TripAdvisor ziņo, ka Pekinā vien ir 12 tūkstoši ēstuļu. Tādēļ mums vajag pavadoni, kas zina, kur labāk degunu nebāst. Šis vīrs ir Andželas kolēģis no televīzijas, kurš visticamāk ir apmeklējis tos Pekinas labākos, jo tāds ir viņa darbs. Viņš ir restorāna apskatnieks Ķīnas televīzijā. Ēd, blogo, atkal ēd, šovo, bet šodien ved divus apmūsušus latviešus ēdienu ekskursijā caur lietu un vēju pretī īstam Pekinas ēdienam. Chinese people eat everything. Is it true? How to say? Yeah, I'm Chinese. I don't eat everything. I will take you to a very traditional old native Beijinger breakfast. The name is Douzhi. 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 The place is called Douzhi. The food name is Douzhi. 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 Torture. Douzhi. Chinese torture for breakfast. Yeah. This is the place? Yes. Mūsu pavadoni šajā 20 miljonu pilsētā ne tikai sveicina un knipsē nepazīstami ļaudis, bet arī viņa ģīmietni ir uz sienas restorānā, turklāt ar cilvēkiem pavāru tērpos. Vai nu viņam šī vieta pieder, vai viņš patiešām ir liela autoritāte. So, what do we do? Yeah, just cheers. Ganbei, yeah. Kundze no blakus galda teica, ka uz šo bodīti katru dienu braucot pusotru stundu pāri visai pilsētai. Tik svarīgi tas esot. Ja nekur citur nevarētu dabūt to, kas ielai saulīti dvēselē, nomīrina punci un legālā veidā rosina acumožumu rīta agrumā, es arī braukt no Rīgas uz Siguldu pakaļ. Un tikai tad uz darbību. Bet kas tas torture vispār ir par drausmu? Garšo pēc skābu kāpostu zupas, kas samaisīta ar piena sūkulām, uzsildīta
un tad aizmirst uz nedēļu. Not my favorite food, excuse me. I respect your culture, I respect you, but this, well... Patiesībā šī zupīte ir tofu, piens, samaltu sojas pupiņu miltu un ūdens maisījums, kam ļauts dabīgi sarūkt. Bet tas ir ļoti labs tavi ģermenim. Vēderam, izskatam. Es teicu, tas tā kā jūs eiropieši, ka jūs ēdat to savu lielopu gaļu. Un tā maizīte, ko piekoši klāt, ir ķīniešu māsīts mūsu pusē godātajām kaneļmaizītēm. Tikai šajās ir sasodīta par maz cukura. I hate to say, I think we're done. Kā lai zin, ka mūsu pēdējo 30 minūšu pieredze vispār skaitās? Vai mēs varam teikt, ka šādi brokasto īstie pekinieši? Ja būs šauts mazāk greiz, ja teiksim, ka šādi ēd tie daži no miljārda, kam patīk silta pienaina tofu skābšļura? Un ko mēs teikt, ka mums prasīt, ko ēd īstie vidzemnieki? Kas ir kuršu deserts numur viens? Un kāds ir latgaļu kulinārā mantojuma tops? Šiem jautājumiem kopsaucēji meklēsim Cēsu puses mežos pie mums Latvijā. Bet reka, šodien mēs ar Ēriku ejam pa mēžu un lasam to, ko var mēžā sausīt un apēst. Un Ēriks vispār ir viens no top 3 Latvijā pavāriem. Un Ēriks mums šodien rādīs, kā mēs te Latvijā svinām dzīvi, svinām ēdienu un ko mēs ceļam galdā. Ziemassvētku kvetīti brauc ar kamanām pa gaisu. Ziniet, kā tas ir radies? Nē. Nu, kad sām vienkārši saēdās mušmirs, un tas viņam viss ir radies. Līdz šai vietai jābrauc pa meža ceļu, 15 minūtes neko apkārt neredzot kā vien senu egļu sila dziļumu. Bet galā paveras mazas un slēgtas paradīzes sala, kur Ēriks paša saimniecībai liekajā kūcēkā ir izveidojis jaunu telpu jaunam nolūkam. To viņš pats sauc par pavāru māju. Tā ir pirmatnība, ka tu ej un atrodi sev ēdienu, jo es sēni eju ar azartu meklēt un es zinu, ka es viņu ēdīšu. Tas ir, nu, tas apuls. Cik svarīgi tev tajā brīdī ir būt vienam pašam tajā areālā? Ir svarīgi, tāpatās kā visiem tēviņiem, ja, kad viņiem nav riestu laiks, viņi visu baru aizdzer projām un viena paša staigā pa mežu, ja, tur un lasa sēnes, bauda dzīvi, ka pienāk riestu laiks, pabļauj, sasauc jau uz kādu mirkli apkārt sev cilvēkus un, kad noriesto, tad atkal aiziet viens pats. Ēriks Dreibans, starp citu, ka viņš sagadās kādreiz lielveikalā, viņam vajag šampiņonus, viņš cilvēks pagrūž malā šitā, te, arī viņam vajag tā, lai rokas stiepienu attālumā neviena nav. Un tas mirklis, kad es nedzirdu tās lidmašīnas, kuras lido 10 km augstumā, nu tie ir tie laimes mirkļi, jā. Jā, bet šeit arī uzreiz mēs varam savākot to, ka Anželika apstiprinās, ka ķīniešiem vērtība augšgalā ir ēdiens, numur viens. Jā, un joprojām kaut kur tā prāta dzīlēs ir viņa ēd, lai izdzīvotu, bet tu savukārt, lai neviens nav tūlumā, lai izbaudītu procesu. Par profesionālu pavāru ir pierasti saukt tādu cilvēku, kurš vismaz pāris ēdienas prot labāk par tevis paša vecmāmiņu. Šī vieta ir radīta tieši priekš tādiem, lai nomierinātos dziļi ieelpot un izdomātu kaut ko jaunu un izcilu. Rāmā meža ielokā mierā, kur teju visu nepieciešamo var salasīt tepat pārsimt metru rādījusā. Jā, tās vērtības laikam jau ir tās pašas, kas visā pasaulē. Tā vērtība ir, kas tev aug tavā dobē, kas aug tavu kaimiņu dobē, un varbūt tās, nu, kas aug tur tuvākā ciematā, un tās ir tās vērtības, jo tik garšīgi, kā Ķīnā smēdz Ķīnas produkts uz vietas Latvijā, atvedot uz šajienu, viņš tā negaršo. Bet šī māja, ko mēs ar šo māju cenšamies panākt, iemācīt cilvēkiem? Nu jā, šī ir pavāra radošā māja, un tas laikam mērķis ir šeit pulcināt visus cilvēkus, kas ir saistīti ar galdu kultūru. Kā? Pie tevis, piemēram, atbrauc, nu es tagad minēšu, piemēram, pavāru un galda biedri no Ķīnas, piemēram. Jā. Tad kā, viņš šeit arī paliek? Jā, viņš šeit paliek. Pie šī galda tas arī notiek? Pie šitā galda notiekās, ārā ir kūpināta uz grili, mešs,
laiva pie ezera, man ir riteņi un te arī dzīvo. Bet ko dod tas, ka tu esi prom no savas urbānās virtuves, prom no veikaliem, prom no galvenajām maģistrālēm un ka meža vidū tā māja ir? Nu, mieru. Nu, tu pats atbrauc, ja jūs atbraucāt, teica, o jā, te forši klusums, miers. Nu, un lai mēs spētu padomāt, kas mums vajadzīgs miers, ja, klusums, nu, arī ir nepieciešamā vides maiņa. Daudz? Welcome to China. Citēju. Īstie pekinieši, tas parasti ir apzīmējums vīraļiem, kas kopš dzimšanas dzīvo Pekinā. Visbiežāk staigā plikiem vēderiem, uzrullētu kreklu virs nabas un visu novēro ar zināmām aizdomām. Viņiem ļoti patīk sēdēt uz lieveņa savas mājvietas tūmā un ļoti garšo vietējais degvīns – baidžo. Īstie pekinieši var būt ļoti draudzīgi un viesmīlīgi, bet ja kādreiz sanāk sadusmoties, tad par pieaugušo filmu zvaigznes sarktu no viņa rupeklībām. Ja šī diena turpināsies nu pat ēsto brokastu stilā, tad mēs varam tā arī nesagribēt uzzināt, ko īstais pekinietis sēd. Kā viņam vispār ir viņam ar to ēdienu politiku? Kā tas ir tā kā mazstās mantas ir? Jā. Jāēd. Piemēram, tad, kad mēs, mums vajag pārrunāt kaut ko nopietni, piemēram, tur ir vajag runāt ar klientu, tad viņi izvēlēsies vietu nevis savā ofisā, bet uzaicinās cilvēku paēst kopā, un tad mēs varēsim kaut ko paēst, apspriest. Varbūt tev sanāks tā sadarbība. Can you impress a Chinese girl with the food? Mm-hmm. Yes? Oh, sorry. Can you impress a Chinese girl with food? No. No? Yeah, this Qingzhen, that means Muslim food. Qingzhen. Baodu is the stomach of corn. Stomach of corn. Govju kuņģis pagatavots, teik šeit, jā. Meklējot līdzības par to, kāda latvietis un kā ķīnietis, var teikt, ka tā gluži ārā jau neviens mantu nemet, ne šur, ne tur. Pēc cūkubērēm Latvijas lauku sētā sava vieta atrodas gan ausīm galertā, gan mēlītei salātos, gan šņukuram tautas dziesmā. Ķīnieši ēd to pašu un vēl vairāk. Var pat teikt, ka viņi apēd no lopiņa pilnīgi visu. Arī īstajiem latvietim šķietam neēdamas lietas. This boiled must in the boiled in short time, maybe 15. Only 15 minutes? No, 15 seconds. Seconds? Yeah. It boils so fast? Yeah, so the fast. It is so soft. To keep it tender. Un tas jau nekas, ka beigās tomēr drusku nosmaržo pēc kūtu. Man liekas, ka šajā dienās mēs sastopamies ļoti bieži ar tādām visādām jurpatiņām, kas ir jāēd. Un šis, man liekas, govs kuņģis ir tāds parasto cilvēku astoņkājīs. Nu, tīri pēc tās struktūras. One, two, three. Nē. Būs, es jums apsolu. Ready? One, two, three. Good. I did it. Thank you. Banana pie, terracotta pie. Ķīnieši ir labi kumo izvilkstam. Tā atšķiris. Jā? Jā. Par to viņi smējās? Mums bija grūti, kad viņi smējās, es nevarēju saprast, kāpēc. Tā kā atšķiris, bet tagad jau ir labi. Pagāja 9 gadi, es saprotu, par ko tur ir runā. Kāpēc viņš toreiz smējā? Lansjaukā tas nozīmē augsts smieklis, un tā var pateikt. Es nezinu, būs smieklīgi vai ne? Vienu reizi Pelmins gribēja kaut ko apēst, bet nekā nebija, un tad viņš apēda sevi. Tas viņam skaitās ļoti smieklīgi. Pelmins pats, ja? Jā. Bauzā. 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 It's just like dumpling. Meat at last. Oh yes, this restaurant is have history. It's maybe 100.5 years ago. Wow. It's the most famous bowls restaurant in Beijing. Let's go. Man šķiet, ka latvieši ir vienīgā tauta, kas nepretendē uz pelmeņu izgudrotāju godu. Mēs tos tikai ēdam, bet ķīnieši strīdās. Ar gruzīniem, kas saka, mūsu hinkaļi bija pirmie. Armēņi atbild, nē, mūsu mantī bija pirmie. Itāļi aizstāv savus ravioli un krievi peļmeņčikus. Bet mums šķiet kāda starpība.
Bez maltās gaļas ar sīpolīti, kas savīstīta mīklas kabatiņā, šī pasaule būtu daudz, daudz nemājīgāka. Pirmo reizi šodien var teikt, šis man garšo, jo šo es pazīstu. I will eat it with fingers. Yeah, with fingers, okay. Yeah, yeah, yeah. Is it good? It is. What is the meat inside? Pork. Yeah. So pork is the main meat you use? Yes. What about this dog meat? I mean, is this a stereotype or something, or there's still a dog meat? Dog meat we don't like. Meklējot, pat augstot tās garšas, kuras te nav, tu tikai pa īstam vari apjēgt, ka esi prom no mājām un pazaudējies. Reizēm kā glābiņš no šīs svešās pārpilnības uzdzītā krēņķa ir salmiņš kolas pudelē, pie kura var pieķerties jebkurā pasaules malā. Sajūtu varētu ilustrēt arī Rīgas lidosts izzajošo reizes koferi. Tur taču katru dienu brauc prom daudzi, jo daudzi rupmaizes kukulīši, protes un serenādi. Emigrē līdzi ar savu īpašo garšu, kas tur tālumā nozīmē tik daudz. Magnetic Latvija, VFS Films un Guan Ke piedāvā. Tā šlā. The food surrender. Food surrender. Ja mēs runājam par to, ka mums gribas visu, ko mēs nepazīstam, atgrūst un noskalot ar kolīņu beigās un skriet panikā uz McDonald's, tad mums ir savās smadzenēs jāizslēdz tas slēdzis. Tas, protams, nāk ar laiku un tas ir izaicinājums, kā viņš saka, bet ja tu kļūsti par food surrender, ja tu kļūsti ēdienu padarīgs, tad tev neviena pasaules virtuve nav pagrūta. It was my first encounter today. I know him. He grabbed my arm. Welcome to China! Welcome to China! Šeit rodas sajūta, ka galdi regulāri lūst no ēdiena daudzuma. Kurš to visu var apēst? Nāk prātā latviešu Ziemassvētku visstiprākā sajūta – pārēšanās sajūta. Ķīnā daudz ēdiena ir ikdienas rituāls. Tā ir zīme, kas ēdājiem atgādina – viss ir kārtībā. Tu esi dzīvs. Te skaitās nepieklājīgi jāpēd visu pa tīro. Un gan jau to, kas paliek pāri nākamajā dienā, var pārvērst vēl 5 ēdienos. Ķīnieši ēd visu un daudz un visu laiku. Mēs, latvieši, 9 ēdienas galdā liekam tikai folkloras un salgriežu varā. Turklāt vienmēr gan drīz vienu un to pašu. Pie tās latviskās garšas arhetipa dūms ir pamatiņā. Nu, tu tam piekrīti? Protams, jo mēs ar dūmu visu arī pusi ziemā iekonzervējam. Kas mums liek tādmanības izbaudīt uz pilnu klapi un bieži un ar dažādību? Kāpēc mēs nevarētu katrs būt tāds mērens ērmanītis un paēsties laimes virzienā? Galda klāšana, garšu zināšanu un procesa ilgums taču var saimi saliedēt ne tikai tad, kad debesu spīdekļi ir izkārtojušies simetriskās formās. Tur jau tas cieņas un pietātas dziļums arī rodams. Tagad, tas ir tavs jērs, kurš tagad ir gatavs jau gandrīz. Varētu būt, jā. A, tu nezini, vai piemūtas no kaimiņa vai ne? Ir. Un cik ilgs ar jēriem nodarbojies jau? Nu, trešais gads, trīs gadi. Un pirms tam tev nebija nekāda sakara ar jēriem? Nu, var teikt, ka galīgi nekāda. Atis pēc horoskopa ir pilsētnieks, bet tomēr noticējis balsī uz labā pleca, kas teica – jādzīvo laukos. Un šeit tad arī uzziedēja tā ticība, ka paša radītais ir divtik vērtīgs. 3 gadus atpakaļ paņēmām 10 aitas. Domājām, ka izlaidīsim vienu gadu cauri ciklu. Nu tā, lai viss, lai iziet ganības, lai tur kāds piedzimst. Un tad paskatīsimies, padomāsim, vai vispār to darīt. Un tā kaut kā pagaidām esam aizķērušies, nu jau 170. Mēs jau gribam šķirni audzināt, ne tikai gaļu. Jā, mēs audzējam šķirni.
tiršķiedi. Gaļa ir tikai blakus produkts. Nu, es baidos domāt, ko vēl tu nākamajos 3 gados apgūsi, ja tev 3 gados tur runāt tā kā tāds profesionāls, jau vispār tu visu mūžu būtu ar tiem jēriem ņēmējis. Jā, nu, tad, kad apkārt šeit, mēs ganam visu apkārt, un tad, kad mēs atrodamies šeit, un apkārt šajās te pakalmos, visas ir tās baltās tās aitas, ja? Un tu sēdi šeit, nu, ir skaisti, skaisti. Sajūta paši. Paldies, ej vēst. Tiešām, mēs. Olā. Jā. Man tā liekas, katra mūsu mamma ir maza ragana, ja? Ja tur nobrāš ceļgalu, viņa atrod ceļmanu lapu, pieliek. Ļoti tuvu esam vēl jau projām ar to dabu, un mēs to dabu izmantojam sev, jo kad mums ir kaut kādas veselības problēmas, un pirmais mēs dzeram medu ar kādu, tur, nezinu, kumelīšu tēju vai pelešu tēju, tikai pēc tam dodamies uz aptieku. Tīkvē pīn tāno, un jā šāndē īgā jānodā. Cīši, un čo tā zēr čungu te īgā tīču, nebēn gu, nebēn, jēši jau kāo čuēn jāng, češi īgā 地方菜, 但是我个人发现了其实我是千里迢迢到了那边其实在这边可以找到同样的一种食材看来有的时候我们自己要找到自己的位置是在哪里 so many knives here okay he practiced for 7 to 8 years 7 to 8 years. Yeah. Septic. Līdz 8 gadu šitais jāmācās. Harvard doctor, viņš mācās tikai ļoti tikai. So he has made his way up in Beijing by doing this. Yeah. He's one of the best. Of the Martin? Yeah, this yes, one. Together. Šivu... No, viņš neslīd nostāt ar svaiga gaļa. Yes. Svaigs labs jaunjēri, viņš nozīmē to, ka viņš neslīd nost no paklātes. Turn around. Okay, čau. Centrā tie piesargies no mums ar Martu tagad. Yeah. Hello, sir. Hey. Would you like some fresh lamb? Yeah. Tā kā planšet? Yes. Pēdējā pietura Pekinas ēdam tūrē ir mongoļu hotpot, jeb karstais katls. Mūsu jaunajam draugam un galdu biedram acis spīd. Viņš saka, šī ir īstākā Pekinas maltīte. Es drusku nesaprotu. Mongoļi taču bija tie, kuru dēļ ķīnieši uzbūvēja 6000 km garu un nepārvaramu augstu mūru. Mongoļi nav kaimiņi, viņi ir iekarotāji. Kā var priecāties par to, ko viņi atveda sev līdzi? Reku hieroglifu. What does it say? This is money. Maybe we give money to Martin. Okay. Okay. Yeah. This is double happiness. Double happiness. Yeah, double happiness. This stays for you. Maybe if I get married that day, they always say double happiness for you. Because you... Oh, I'm married. Yeah. I'm married. I'm happy already. I'm single. Maybe this is for me. I have two children, so I'm happy. Double happiness for you. Okay, okay. Tūkstneša nomādi, tālajos ugunskuru laikos, sasēda ap sakarsētu dzels trauku, kuru ielika ūdens bļodā. Tas sāka vārīties, un katrs tad nu mērca savu ēdamo tajā, kamēr tas aprojas uz vārīto pusi. Un ja tā padomā, arī mēs rosolu saucam par savu. Kaut to izgudroja par frančiem safanojies Krievu cara šefpavārs. Boršs silda katra latvieša dvēseli. Kaut patiesībā tas ir Ukrainas. Štovēt kāposti ir gan mūsēji, gan vāci. Siļķi un reņģi cieņā arī pāri Baltijas jūrai. Un mūsu mīļie kefīrs un jogurts tos vispār izgudroja baktērijas. Ar vienmēr sakot, mūsu vēdari ir paši labākie stratēģi un ģeopolitiskie diplomāti. Disappear. Jā. In my mouth. Viņš tā kā vienkārši tā kā tāda plāna sviesta čēlīte. Tā. Te sēž kopā. Te ēd un mērc kopā. Mums šī sajūta ir pārsteidzoša. Viens burbuļoja škatliņš uz visiem, apburbuļo savā omulībā. You lost? Yes, you lost. Mēs, latvieši, tomēr esam porciju un striktu robežu kultūru. Pie viena galda jā, bet tomēr šķīvītis labāk, lai katram savs. Bet ir ļaujās patīk gan tā, gan šitā. Latvijas cilvēku svētku galds šķiet atgādina to, ko mums svarīgi zināt. Mēs joprojām esam tuvi dabai. Mums mežs, pļava un dārzs
ir drošākais kapitāls. Šitas ir čupa-čups pieaugušam vīrietim. Savs ir savs. Bet, ja ķīnietis sāks domāt, kur dzimusi viņa vistiņa un kur ir tas lauks, kur izdīga viņa sojas pupiņa, nepaliks laika ēst. Šeit ir svarīgi tas, ka ēd kopā un daudz un visu. Tās ir viņa vērtības – daudzums un kopums. Un ēšana ir perfekts iemesls to atcerēties kaut 5 reizes dienā. Ja jums visu dienu izklēdus, vai? Tikai tā mēs atbraucam. Nākamreiz mēs modināsim savu iekšējo Bruce Lee un Chaku. Melām mutēm raujoties cīņu mākslās īstā kungfu skolā. Tikmēr otrpus mūrim latviešu bokseris trenkās cīniešu hokejistus. Bet es ar Martas vēlību došos tumšās takās, lai noskaidrotu, kāpēc vispār jebkad kaut kur ir jāskrien.